Sad var. Gūšin sāgamo sākusādze. Sīkdūli dāksāģēs. Dātkūni sīkdūli dāreģistrīrēs. Tkūn āgar ārsēbūt. Es rāc cīkīja. Cīkīja rāris. Mālē brdzolā mūgīdzāvt. Ulūtārī rāsāc dāinākāt, kāi gūnēbs dāigrdznot. Tkūnī cīnāprīs mūgūnēbē bēkņēbā. Romēlīts hūtās ītrīs cīngār dāīcolā. Čem gār rāgīndār? Tkūnī dzārsūlī. Gatīlīn tāstīnī nūbūdzānēbā Espanūrī inkvizīcijas Sanparoši. I am a god, even though I'm a man of god. My whole life in the hand of god. So y'all better quit playing with god. Ჩვენ ასასინები ვართ. I am a god.